Re, viss ēters ir te! Konstatēto kontrabandas preču gadījumu skaits no Baltkrievijas pieaug. Kontrabandas radītie zaudējumi Latvijas ekonomikai šogad varētu pārsniegt 40 miljonus eiro. Šodien raidījumā Rīta Panorāma sacīja valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes direktors Raimonds Zukuls. Atklājot kontrabandu, muitas dienestam esot izdevies novērst 6,5 miljonu eiro zaudējumus budžetam. Mēs redzam gadījumu skaita pieaugumu. Tieši gadījumu skaita pieauguma un tie cipari saka to, ka dienu mums ir krietni mazāk nekā to gadījumu skaitu. Nu jau drīz, man liekas, būs tā, ka jau divi dienā būs vidējais rādītājs. Protams, tie apjomi tur ir dažādi. Katrā konstatētajā gadījumā kontrabandas preču apjoms atšķiras, bet joprojām visbiežāk pār robežu nelegāli mēģina pārvest cigaretes. Par to sākt arī vairāk nekā 100 kriminālprocesu.